Šogad pašā rudens pilnbriedā Salienes pagasta kultūras namā tika ielikt sākums pasākumam, kurš gan pēc tā dalībnieku, gan organizātoru domām kļūs par spēcīgu pagasta tradīciju. Te tika svinēta ievārījuma diena, dodot saimniecēm iespēju satikties, apspriest ievārījuma vārīšanas nianses, dalīties ar receptēm un dot padomus, kāds ievārījums kādam mērķim labāk lietojams. Šodien ir ievarījuma diena, tā ir laikam tāda interesanta diena. Pastāstīšu, kā sākas tā ideja. Sākumā mums katru pasākumu notiek kaut kas pie galda ejam un atnes ievarījumu kāds, vēl kaut ko. Un tā sēžam pie galda doma, varbūt ievarījuma dienu uztaisīt. Un tiešām, es domāju, ka cilvēkiem tas patīks un nāks vēl vairāk un vairāk cilvēku. Katrai no ievārījuma vārītājām ir savs stāsts par to, kā un kādiem iemesliem ievārījumi top, bet neapšaubāmi ievārījuma vārīšana ir neatņemama rudens sagaidīšanas sastāvdaļa. Tas ir lieliski, ka mūsu pagasta iedzīvotāji māk izdomāt savas receptes, kur liek klāt gan dārziņus, gan citas rozīnītes, piemēram, ingveru, kaneli un vēl viskaut ko. Es savu ievārījumu pamatā ēdu pati, to, kuru šodien šeit prezentēju, jo esmu sieviete un vēlos sekot līdzi savai veselībai, un tāpēc arī gatavoju pirmkārt veselīgu ievārījumu. Cenšos to lietot pēc iespējas biežāk, jo laiks skrien ātri, bet gribas taču izbaudīt šo rudens momentu, augļus, dārziņus, un lai tas viss reizē ir arī garšīgi. Dažreiz vienkārši nav ko darīt, un tad izdomāju, ka vajag kaut ko jaunu pamēģināt. Nekas taču nav pirkts, viss ir izaudzis pašas dārzā, kaut kur likt taču vajag, tāpēc vāru. Es ne pirmo reizi zaļus tomātus vārīju, man kaut kā iepatikās, pat nezinu. Sametu visu, kas bija lielā katlā, aplēju ar sīrupu, tas viss pastāvēja pa nakti un tad izvārīju un pa burciņām. Salienes pagasta ievārījumu meistere Zofijas Jakoveles ievārījums pasākumā izcēlās citu starpā ar savu originalitāti, un meistere padalījās ar klātesošajiem arī ar savu dabīgo recepti. Fizāļu ievārījums autore Zofija Jakovleva. 1 kg fizāļu, 1 kg zaļu tomātu, 1 kg ābolu, 2 apelsīni, 1,5 kg cukura, 2 teikarotes malta ingvera. Visus ingredientus apberat cukuru un atstāj vāsā talpā uz 12 stundām iesūkties. Pēc tam gatavo masu vāra 30 līdz 40 minūtes, līdz iegūta vēlamā konsistence. Savukārt ievārījuma meistere Sandras prezentēto ievārījumu vārīt iemācījies viņas vīrs, kas to lieto ārstnieciskos nolūkos, un arī Sandra laipni piedāvāja homeopātiskā priežu pumpura ievārījumu recepti. Priežu pumpuru ievārījums 1 kg svaigu priežu čiekuru, ko parasti ievāc maijā, 3 litri ūdens, 2,5 kg cukura. Sākumā čiekurus vāra bez cukura 4 stundas, tad liek glabāties tumšā vietā uz 12 stundām. Kad virums nostāvējies, to caur sietu nokāš un tad atkal liek uz uguns, pievienojot cukuru un vāra vēl 2 stundas, kamēr palicis biezs. Interesanti, ka priežu pumpuru ievārījuma krāsa galu galā būs tumši sarkana. Pasākuma dalībnieces ievārījuma dienas gaitā apsprieda arī citu ievārījumu ārstnieciskās īpašības, atklājot, ka ļoti enerģētisks un veselību veicinošs auglis Latvijā ir ābols, jo tā šķērs griezumā ir zvaigzne, kas jau izsenis ir bijis aizsardzības un labklājības simbols. Taču bez pieredzes apmaiņas un ievārījumu degustācijas šādi pasākumi lauku apvidos ir svarīgi tādēļ, ka tie dod iespēju iedzīvotājiem iznākt no mājām un komunicēt. Es domāju, ka tā ir lieliska tradīcija, kas atstās kaut ko arī mūsu mazbērniem. Mēs pierakstīsim savas receptes. Otrkārt, cilvēki nesēdēs mājās. Viņi atnesīs savus izstrādājumus un viņiem būs noskaņojums kaut ko pagatavot, paeksperimentēt un lieliski pavadīt laiku. Savāk patika, ka mūsu ciematā, kur neviens parasti nelasās, tik daudz cilvēku salasies. Visiem bija interesanti. Visas ievārījuma dienā apkopotās receptes kopā ar ievārījuma attēliem tiks apkopotas grāmatā. Un tā kā Salienes pagasta šī brīža kultūras nama vadītāja Jūlija Keviša patīļa dizainere, nākotnē tiek plānots strādāt nevien pie ievārījuma garšas, bet arī pie dizaina, kura kvalitatīvai izstrādai varētu tikt rīkotas meistardarbnīcas nevien ievārījuma vārītājām pašām, bet iesaistot arī to bērnus un mazbērnus. Evika Muiznieca, Alkšanas Kristaus.com televīzija.